šajās dienās augsta līmeņa vizītē Rīgā uzturas Eiropas Savienības tiesas delegācija. Vizītes mērķis ir aktualizēt ar Eiropas Savienības tiesībām saistītus jautājumus un akcentēt to tiešo ietekmi Latvijā, apmainīties ar viedokļiem par Eiropas Savienības tiesas un nacionālo tiesu lomu kopējā Eiropas Savienības tiesas sistēmas stiprināšanā, nodrošinot valstu blokā tiesību vienotu interpretāciju un piemērošanu. Un uz sarunu šorīt esam aicinājuši Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inetu Ziemeli. Labrīt. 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 Mēs sarunu sāksim ar notikumiem Ukrainā, jo pavisam drīz būs pagājis gads kopš Krievija iebruka Ukrainā. Un skaidrs, ka Krievi ir pastrādājis neskaitāmus kara noziegumus un joprojām to dara un visticamāk arī darīs. Un skaidrs, ka kara noziegumu veicēji ir jātiesā. Jūs iepriekš esat teikusi, ka atbalstāt ideju par speciālu starptautiska tribunāla veidošanu, lai izmeklētu šos noziegumus, bet nu, kā vispareizāk tad šobrīd ir veidot šo kopējo pieeju, lai tiesātu šos kara noziegumus un cik vispār ātrā nu, vai ilgā laikā var šo šādu tribunālu vispār izveidot? Kara noziegums visdrīzāk tik tiešām iztiesās starptautiskajā krimināltiesā, kur jau prokurors tātad strādā ar vairāku valstu atbalstu pie pierādījuma savākšanas. Saistībā ar atsevišķu Nīrembergas tipa tribunālu jautājums ir par agresijas noziegumu iztiesāšanu, jo attiecībā uz agresijas noziegumu starptautiskai krimināltiesai nav jurisdikcijas dažādu iemeslu dēļ. Nu, un tad ir arī jautājums par Krievijas kā valsts atbildību. Un es pati pārstāvu to analīzi, kas saka, ka šāds Nīrembergas tipa tribunāls ir nepieciešams ne tikai, lai sauktu pie atbildības augstākās amatpersonas Krievijas federācijas, bet arī, lai varētu efektīvāk atrisināt jautājumu par to, ka Krievijai, kas atbild par starptautisku noziegumu veikšanu kā valstī, ir jāmaksā reparācijas Ukrainai. Tātad ir jāatlīdzina zaudējums. Ir vismaz trīs dimensijas, un tad ir jāskatās, kur ir operatīvāk ja, šos jautājumus atrisināt. Vai jūs, prāt, Eiropas Savienības valstis varētu būt patiešām vienotas šajā jautājumā? Izskatās, ka gadu ilgušais diplomātijas process ir novedis līdz tam, ka mēs esam stadijā, ka pa lielam, vismaz man tās sajūtas ir, ka šāda vienotība, nu, jau tuvu tam, ka ir izveidojusies, ja mēs skatāmies uz komisijas vadītājs arī tātad pēdējā laika ja, paziņojumiem. Nešaubīgi ir jāsaprot tas, ka tas ir likumdošanas process, bet tas ir starptautisks likumdošanas process. Un ja jau mums nacionālā līmenī ar likumdošanas procesu mēs zinām, cik tas ir ilgs process nacionālā līmenī, iedomājieties, cik tas ir sarežģīti arī starptautiskā līmenī. Papildus tam, es domāju, ka Eiropas Savienība ļoti labi apzinās, ka tā ir nepieciešams pasaules atbalsts un ka ideālais variants būtu, ka ANO ģenerālā asamblēja atbalsta, kaut vai rezolūcija atbalsta šo ideju, ja, šos centienus. Jo tad mēs iegūstam leģitimāciju pasaules līmenī. Ja, un tas ir viss saistīts ar tiesiskumu. Jūs ticat, ka ANO patiešām varētu to atbalstīt, redzot, kā dažādi jautājumi ANO tiek skatīti? Ziniet, es vēl ar vienu esmu optimisti. Es vēl ar vienu esmu tas cilvēks, kas iet un dara un patiesībā ir izdarījis lietas, varbūt situācijās, kurās ir licies, ka tas nav iespējams. Man vairāk šobrīd izskatās, ka ir, mēs ejam pareizā virzienā pilnīgi noteikti. Kara laikā aktuāls, protams, jautājums, ko darīt ar Krievijas valsts un privātiem iesaldētiem līdzekļiem, kas ir vairāki 100 miljārdu eiro. Baltija un Polija, piemēram, aicina šos līdzekļus izmantot Ukrainas atjaunošanai, nu, teiksim, pēc iespējas ātrāk. Kā šobrīd ir? Vai tur ir kādi juridiskie šķēršļi, vai tur tas korelē kopā ar politiskajiem šķēršļiem? Kāda ir situācija? Es domāju, tas ir atkal abējādi. Bet vēsturiski mums ir jāatcerās, ka Eiropas kultūra telpā mūsu skatījumā uz vērtībām privātās personas tiesības uz īpašumu ir viena ļoti liela vērtība. Un es domāju, ka Eiropas kultūra telpā ir ļoti grūti pārkāpt pāri šai barjerai, ka arī privātu personu īpašums var konfiscēt. Ja? Tā ir tā barjera. To es redzu vienkārši arī no tādas tiesību vēstures viedokļa. Bet tas, kas ir jāsaprot un kāpēc Baltijas valstu un Polijas piedāvājums ir korekts, mēs tik tiešām neesam bijuši nu, jau gadu desmitus
tik nu, faktiski fundamentāli ja, pārkāpuma priekšā. Un tik fundamentāls pārkāpums prasa neordinārus risinājumus. Viņi būs izņēmuma risinājumi, tas nenozīmē, ka mēs radām jaunu normu vai jaunus principus. Ja? Un faktiski tas tā izpratne ir jāveido. Karš ir novedis, protams, pie daudz un dažādiem lēmumiem šeit pat arī paši mājās. Un viens no tiem ir likums, kas nosaka, ka cilvēkiem, kuri iepriekš bija Latvijas nepilsoņi, kuriem tagad ir Baltkrievijas vai Krievijas pilsonība un pastāvīgā uzturēšanās atļauja. Ir jākārto valodas pārbaudījums, lai viņi varētu saglabāt šo pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Nu, pretējā gadījumā vēl tiek solīts, ja nenokārto ar pirmo reizi, tad termiņu uzturēšanās atļauju pēc tam, nu, izskatās kā deportācija. Un tas ir tāds ļoti šobrīd arī ass un aktuāls jautājums. Iekšlietu ministrs Kučinskis tā vēsta mediju pirmdien par to gribēšot runāt koalīcijas padomē, lai rosinātu mīkstināt šo likuma normu. Bet šī likuma norma, kā Latvija izskatās vispār uz starptautiskā fona? Nu, cilvēks nenokārtoja valodas pārbaudījumu, mēs viņu deportēsim. Uz kurieni? Kā? Tas ir komplicēts juridisks jautājums, un tur arī varbūt, protams, Eiropas Savienības tiesība aspekti, bet es varbūt pasvītrošu to, ko es teicu. Mēs esam absolūti neordinārā situācijā. Mēs patiesībā esam kara apstākļos. To es esmu teikusi attiecībā arī uz padomu pieminekļiem. Mēs vēl ar vienu esam kara apstākļos. Kara apstākļi liek skatīties uz nacionālo drošību un uz iekšējiem apdraudējumiem savādāk. Es tā ceru, ka mēs to darām, es tā ceru, ka mums ir kapacitāte. Līdz ar to arī parādās papildus juridiskie risinājumi mūsu konkrētām iekšējām nepieciešamībām. Tātad, jūsuprāt, risinājums deportēt cilvēkus, kas nav nokārtojuši valodas pārbaudes, būtu atbilstoši starptautiskām cilvēktiesībām? Ja ir individuāls izvērtējums, tad pirmais mēs runājam par to, ka ir nosacījums. Parādās papildus nosacījums, ka latviešu valoda ir jāpārvalda. Šādu nosacījumu Latvijai nu, visu laiku ir bijis tiesības viņu prasīt. Kāpēc mēs to neesam darījuši, tas ir cits jautājums. Bet valsts šo noteikumu var ieviest kara apstākļos, jo īpaši. Un tad ir nākamais, kādā veidā mēs šo nosacījumu īstenojam, un arī kādas ir sekas šim nosacījumam. Vai sekas ir tūlītējas, vai sekas, teiksim, tiek individuāli vērtētas. Ja? Parasti no cilvēktiesību viedokļa, ja mēs gribam samērot nacionālās drošības intereses un cilvēktiesību loģiku, tas prasīs individuālu izvērtējumu katrā konkrētā gadījumā. Ja pret Latvijas valsti vērts tos Eiropas cilvēktiesību tiesā, kāds būtu mūsu iespējas pastāvēt? Redzat, attiecībā uz to, vai valsts regulē savu migrācijas politiku, valstīm ir lielāka rīcības brīvība. Šeit vienīgais jautājums ir par to, cik lielā mērā šis cilvēks valstī ir iedzīvojies. Bet, ja cilvēks nav spējis iemācīties valsts valodu, tad uzreiz rodas jautājums, cik šis cilvēks valstī ir iedzīvojies, un to visu vērtēs. Tāpēc arī ir šie faktori, kurus jums saku, kurus līdzsvaros. Sarunas sākumā mēs minējām Eiropas Savienības tiesas delegāciju šajās dienās uzturas Rīgā. Viena no tām idejām, ka tiesām Eiropas Savienības līmenī jābūt aktīvām, proaktīvām un jākomunicē savā starpā arī ar sabiedrību. Kā jūs redzat Latviju šajā visā? Kas ir tie saskaras punkti, kur mums izdodas to paveikt, kur mums neizdodas to paveikt? Jā, iemesls, kāpēc Eiropas Savienības tiesas delegācija šādā plašā pārstāvībā ir Latvijā, ir tas, ka nu, līdzās komisijai, līdzās parlamentam arī Eiropas Savienības tiesa būtībā ir tā, kas palīdz katram Eiropas Savienības pilsonim. Jo gala beigās, kas ir Eiropas Savienība? Eiropas Savienība ir tiesību savienība. Ja mēs paskatāmies uz mūsu cilvēkiem, kas strādā transporta nozarē, banku sektorā, lauksaimniecībā, jums no rīta bija mūziķi, autortiesība aizsardzība, patērētāja tiesība aizsardzība, komercija. Tas viss patiesībā ir notiek Eiropas Savienības tiesību rāmī, kurām nacionālajām tiesībām ir jāatbilst Eiropas Savienības tiesībām. Mēs ikdienā nepadojam, bet patiesībā mēs katrs šeit dzīvojam zināmā, teiksim, Savienības tiesību rāmī. Un gala skaidrotājs par to, kādas mums ir savienības tiesības katram indivīdam, ir Eiropas Savienības tiesa. Līdz ar to,
katram Eiropas Savienības pilsonim apzināties par Savienības tiesas esību, par tās darbu, par to, kur var informāciju sasniegt. Tas ir pirmais mērķis šīs delegācijas vizītē, jo, protams, ar profesionālām grupām mēs strādājam ilgi un labi, un nākamgad, kā jūs zināt, Latvijas svinēs 20 gadus kopš iestāšanās Eiropas Savienībā. Bet šis ir pirmais tāds projekts Eiropas Savienības tiesā. Es uzņemu zināmu līdzatbildību ar šo projektu, un tāpēc arī šī vizīte pirmo reizi ir Latvijā. Vien pati pirmā dalība valsts, kurā šī delegācija viesojās. Es ļoti ceru, ka ņemot vērā, ka mēs viesojamies visos trijos valsts varas atzaros, ka šī izpratne, lai arī vakar Saeimā bija interesants diskusijas par tātad zaudējumu atlīdzību tiem komersantiem, kas strādā Latvijā, un tiem komersantiem, kuriem ir pārobeža elements, šajā sarunā vajadzēja būt ļoti lielam Eiropas Savienības tiesību elementam. Varētu būt, ka tas tur neparādījās, bet viss vēl ir priekšā. Ļoti ceru, jā. Katrā ziņā šīs ir Latvijas tiesības. Savienības tiesības ir Latvijas tiesības, un šāds dialogs un pēc iespējas optimālāka informācijas apmaiņa ar Latvijas gan pilsoņiem, gan profesionālām grupām, es domāju, ka tas ir ļoti nepieciešams. Raugoties uz Eiropas Savienības tiesas darba kārtību, vai varat iezīmēt kādus aktuālos punktus, burtiski pavisam īsumā, kas ir aktuāli arī Latvijai šobrīd? No Latvijas šobrīd izskatīšanā Eiropas Savienības tiesā tātad ir 10 lietas, un visos jautājumos ir transports, ir valsts atbalsts mūsu mazajiem hesiem. Ja? Teiksim, šie jautājumi, kurus skata nacionālās tiesas, un tad mums prasa padomu, viņi ir ļoti plaši. Savukārt, vispārējā tiesa, jo ir divas tiesas, kuras pārstāv, tātad, kuras īsteno tiesiskumu Eiropas Savienībā. Vispārējā tiesā, protams, aktuālās jautājums ir sankciju lietas. Ja? Sankciju lietas, kuras pēc tam nonāk arī Eiropas Savienības tiesā, un arī, teiksim, zaļā enerģētika, ja, tas viss. Viss ir pie mums. Viss ir pie jums Eiropas Savienības tiesā. Jā. Jā, bet 2023. Gads Latvijā ir valsts prezidenta vēlēšana gads, un atkal priekšplānā virzās jautājums par tautas vēlētu prezidentu. Kāds ar jūsu viedoklis būtu, kas maināms esošajā kārtībā? Redzat, es noteikti neesmu pret šo ideju. Kā jūs zinat, man vispār uzrunā idejas un uzlabojumi, kas ir iespējami mūsu konstitucionālajā iekārtā. Šo jautājumu, tas ir jautājums patiesībā Latvijas tautai. Ja, vai Latvijas tauta, jo konstitucionāli tas ir risināms jautājums, juridiski tas ir risināms. Bet jautājums ir par to, vai Latvijas tauta ir pārliecināta un vēlās, ka tai būtu tiešām šīs iespējas vēlēt prezidentu tieši. Kā jums šķiet, tauta ir pārliecināta? es nezinu, tur jāskatās, ir kā tāda ir, teiksim, sabiedriskā viedokļa, teiksim, kaut kāda rādītāja. Jā, mainot prezidenta ievēlēšanu, jā. Būtu jāmaina arī viņa funkcijas, un tas jau būtu ārkārtīgi plaša diskusija bet jautājums. Tas, un patiesībā mums jau iestrādes ir. Mums ir iestrādes vēl no kādiem gadiem iepriekš par to, kādas funkcijas. Prezidentam jau tagad ir daudz funkcijas. Un tas ir atkarīgs no prezidenta personības, kā tas tiek izpildīts. Ja? Bet, jā, protams, ja tas ir tieši vēlēts konstitucionāls orgāns, tad tur atkal ir versijas. Jā. Nu ko, lai veiksmīga Eiropas Savienības tiesnešu un delegācijas noslēdzošā diena, saprotu šodien Rīgā. Šodien noslēdzošā, jā. Jā, un paldies šorīt par sarunu. Paldies, lai jums jauka diena. Paldies arī Eiropas Savienības tiesnes Inets Ziemeles šorīt pie mums.